Ēras beigas dabas gāzes tirgū. Latvijā vairs nebūs viena piegādātāja monopols. Tā šodien pēc valdības sēdes sacīja ministra prezidents. Un ko mājasaimniecībām nozīmē tas, ka Latvija no maija pāriet uz pilnībā brīvu tirgu gāzes apgādē? Plašāk stāsta Krišs Kairis. Jau 1. Maijā dabasgāzes tirgus mājasaimniecībām tiks atvērts pilnībā, un publiskais tirgotājs, kas piedāvā pakalpojumu par regulētu cenu, vairs nepastāvēs. Ir skaidrs, ka beidzās monopola ēra arī mūsu mājasaimniecības gāzes apgādē. No lietotāju viedokļa tas pašlaik nozīmē, ka mājasaimniecībām jāslēdz jauns līgums par dabasgāzi, līdzīgi kā tas ir šobrīd ar elektrību. Rēķinoties, ka tomēr būs daļa cilvēka, kas šādus līgumus nenoslēgs, tiek atstāta spēkā iespēja dabasgāzi saņemt līdzīgi kā līdz šim. Paredzams, ka cena šādam pakalpojumam būs zemāka nekā šobrīd mājasaimniecībām noteiktā. Mēs saskarsimies ar situāciju, ka daļa no pietiekami daudziem dabasgāzes lietotājiem, īpaši sektorā, kur ir relatīvi maz dabasgāzes patēriņš, kur mēs runājam par ēdienu gatavošanu mājās, šo izvēlu apzināto un līguma slēgšanu nebūs veikusi. Tad iestājās zināmi kopēji universāli noteikumi, kurus tirgotājiem ir jāievēro attiecībā uz šāda veida mājasaimniecībām. Neskatoties uz to, ka pastāv arī šāda opcija, Čudars aicina mājasaimniecības pievērsties tirgotāju izvēlei jau tagad. Viņš aicina sniegtajos piedāvājumos iedziļināties kārtīgi. Cenu atšķirības ir pietiekami būtiskas visos piedāvājumos. Arī turpmāk kopējo maksu par dabasgāzi veidos 5 komponentes. Dabasgāzes cena, maksa par pārvadi, maksa par sadali, akcīzes nodoklis un pievienotās vērtības nodoklis. Dabasgāzes cena būs vienīgā komponente, kas atšķirsies tirgotāja piedāvājumā. Mājasaimniecību klienti Latvijā var izvēlēties vienu no trim tirgotājiem. Līdzinējo publiskā pakalpojuma sniedzēja Latvijas gāze, valstī piedrošo Latvenergo vai Igaunijas Elenger. Vismaz tuvākajā laikā šo tirgotāju skaits nepalielināsies, paredz klimata un enerģētikas ministrs. Mēs ceram uz lielāku atsaucību, tā ir taisnība, bet šobrīd mēs runājam par visam stabiliem trim tieši mājasaimniecības sektorā, jo uzņēmējdarbības daļā mums ir daudz plašāks piegādātāju lokus, tā ir taisnība. Lai līgums par dabasgāzes piegādi stātos spēkā jau 1. Maijā, par to attiecīgajai kompānijai jāpaziņo līdz 15. aprīlim. Tomēr jāpiemina arī tas, ka dabasgāzes piegādātāji brīvi varēs mainīt arī pēc tam. Krišs Kairis, Ivars Žipickis, Latvijas televīzija.